Dekorāciju nodarbībās man ļoti patīk, kā skolotājs stāst un paskaidro jaunās vielas. To, ka labi skaidri pastāsta visu saprotoši. Tas, ka ir daudz praktiski jādarbojas un nav tik daudz jārēķina kaut kādi piemēri. Tā. Tas, ka mums dod dažādas tekstus un māca, kā labāk atbildēt uz dažādiem jautājumiem un vieglāk kā mums pašiem būtu. Tā, lai mums nav tur baigi gari jāmapā, jālasa visu tekstus, kā ritīgi un jādomā diezgan ilgi, tad mums dod visādus variantus, kā mums vieglāk ir atbildēt uz jautājumiem. Tas, kad mēs daudz plakātus taisam, strādājam grupās un tāda sadarbīga atmosfēra. Pēc nodarbībās eksperimenti, kad pašam jāstrādā, jārēķina. Viss, kas tur ir ļoti interesanti, tās stratēģijas, visas, ko mēs mācāmies, ir jautri un interesanti. Skolotāja foršā, man patīk arī tēmas interesants par lapu uzbūvi. Jā, diezgan interesanti. Un arī mācību pieeja ir ar spēlēm un diezgan interesanti. Vasaras skola ir 2 nedēļu dienas nometne, kuras mērķis ir veicināt 7. un 8. klašu skolēnu sekmes un mācīšanās motivāciju. Matemātikā, dabaszinātņu priekšmetos, kā arī apgūt prasmes, kuras ir nepieciešamas visu skolu apgūstamo mācību priekšmetu apguvē, kas pamatā ir darbs ar tekstu un lasītājs. Kad pirms 3 gadiem mēs domājām par vasaras skolas mācību saturu, kas būtu tas, kas bērniem būtu jāmācās, tad mēs ļoti ātri sapratām, ka 7. un 8. klase ir tas vecums, kad bērni pirmo reizi sāk mācīties dabaszinātņu priekšmetus - fiziku, ķīmiju, bioloģiju. Un ir ļoti svarīgi, ka bērni uz nākošo klasi aiziet ar stabilām pamatzināšanām. Un tad mēs uzrunājam dabaszinātņu un matemātikas projektu, kas šobrīd ir Dabaszinātņu un matemātikas izglītības centrs Latvijas Universitātē, un sadarbībā ar viņiem veidojam mācību saturu vasaras skolas skolēniem, un sadarbībā ar viņiem arī esam izveidojuši metodiku, kā strādāt ar jauniem skolotājiem matemātikā, bioloģijā, ķīmijā un fizikā tieši vasaras skolas ietvaros. Vasaras skolas mācību mērķis galvenais, ko mēs domājam, kad gatavojam visus materiālus, bija tāds, lai skolēni, kad viņi sāks gadu septembrī nākamajā klasē, lai viņi spētu visas lietas izdarīt, kas būtu nepieciešams šajā klasē dažādos priekšmetos. Līdz ar to arī mēs būvējam šo mācību saturu uz tām pamatprasmēm un pamatlietām, kas viņiem noteikti būtu jāzina, lai pāriet uz nākamo klasu un pilnvērtīgi turpinātu mācīties. Un sākot no tā punkta, mēs uzbūvējam ļoti detalizētus plānus katrā no mācību priekšmetiem ar dažādām aktivitātēm, kas būtu skolēniem interesantas gan grupās, gan individuāli, gan pāros, gan mainot grupas, gan stacijās, gan iekšā, gan ārā, gan ar visādām ierīcēm, ar planšetdatoriem, zīmējot, rakstot, griežot, lokot un tā tālāk. Lai viņiem ir interesanti un lai viņi iegūst tās konkrētās zināšanas un prasmes, kuras viņiem noderēs. Madara, kas bija tavs pirmais iespējas saņemot vasaras skolas materiālus? Iespējas īstenībā bija patīkams, bija miers, jo es tā domāju, ja man būtu pateikt, ka man ir 7. klase, bioloģija, un tagad man uz 8 stundām ir jāsagatavo visu stundu plānu, es domāju, man būtu panika, jo pirmkārtām, kas būtu tas, kas ir jāiemāc. Tas ir viens, un otrs, ka teorētiski šie bērni ir tādi bērni, kuriem ir grūtāk ar sekmēm vai ar uzvedību, tad ir jau kaut kādas tēmas, kas varētu būt raksturīgas, kur ir problēmas arī citiem bērniem, un šeit tie plāni bija gatavi. Un nedrošības sajūta, un tie plāni, protams, ir lieliski no tā, ka tur ir viss, ja? Tur ir aktualizācija, tur ir apjēgšana, tur ir refleksija. Un tās prasmes, ko mēs mācam bērniem šeit, nodara viņiem faktiski tādi starpdisciplināri, un tas būs ilgtermiņā. Viņi prasīs ļoti veikli apstrādāt informāciju, bet arī iedziļināties tajā, ko viņi dara. Stundu plāni ir izkārtoti tā, lai skolēnus maksimāli iesaistītu stundā un lai viņiem būtu interesanti un viņi arī iegūtu, teiksim, zināšanas pēc tam.
Un stundu plāns man palīdz pieturēties pie kaut kādas struktūras, lai tā stunda neslīd ārā no rokām. Principā tas plāns, kā es to redzu, ir galvenais instruments, kā vispār klasi savākt. Un, ja es jūtos droši, proti, ja es esmu kārtīgi izplānojusi stundu, tad jau uz vietas ir daudz vieglāk ļauties neparedzētām situācijām un pievērsties pašiem bērniem. Ja? Tad vasaras akadēmijas laikā mums visiem bija iespēja atbraukt jau šeit uz Cēsu 2. pamatskolu un visu dienu darboties ar savu priekšmetu metodiķi. Man tas bija ļoti vērtīgi, jo metodiķe bija ļoti profesionāla un akcentēja tās lietas, uz kurām jāstrādā vispirms. Mēs izveidojām plānu, kā strādāt, lai vispirms saprastu teorētiskās lietas, pēc tam kā iesaistīt bērnu stundā un kā šo līmeni palēnām celt. Noteikti svarīgi būtu uzzināt citu mācību priekšmetu skolotāju tās metodas un to, kā viņi strādā ar tām klasēm, ar kurām arī es strādāju. Jo, ja man kaut kāda lieta neiet, tad es paskatos uz citiem skolotājiem, kuriem iet tā metoda, un es to varu arī izmēģināt savā stundā. Tas man dod pārliecību, kad kopā plānojot tās stundas izdodas izveidot daudz labāks un daudz labāk var mācīties tīri profesionāli. Man kā skolotāji tas ir ļoti izpalīdzīgi un bērniem tad tā ir labāka mācību pieredze. Pēc stundu vērošanas rubrikas, kas ir 4 kritēriju grupas, mēs vērojam šos kolēģi stundas un pēc tam rakstam analīzes par to, cik labi tad mūsu kolēģiem ir veicies katrām no šiem kritērijiem. Tad, piemēram, viena no lietām ir, cik veiksmīgi skolotājs ir izvirzījis konkrētus stundas mērķus un cik veiksmīgi viņš ir viņus arī pats sasniedzis ar konkrētu rezultātu. Un tā lielākā nozīme tam visam ir tas, ka mēs pēc tam varam sniegt savam kolēģim atgriezisko saiti. Un tā ir viena no lietām. Un atgrieziskā saite tāda kolēģi mums ir būtiska, lai mēs varētu arī uzlabot pats savu darbu. Jo bieži vien mēs varbūt sevi neredzam tik labi no malas, kā to dara kolēģis. Tā ir viena lieta, un otra lieta ir patiesībā arī veicot šādu analīzi, mēs varam arī paši sev sastrukturizēt, kas ir tās galvenās lietas, kas ir nepieciešams labā stundā. Pēc 2. stundas, kad bija rezultāti redzami, bija skaidra bilde, ja, tad šis ir tas, pie kā man ir jāstrādā, lai varētu klasi vest uz labiem rezultātiem un saprast arī, kā to darīt maksimāli efektīvi, lai es netērēju laiku par tēmām, ko viņi zina. Un tā diagnostika ļoti labi arī palīdzēja ieraudzīt, kur ir kaut kādas pārpratu lietas, kas ir vienkārši jāsakārto, kur viņi zina, bet ir kaut kādas nepareizībiņas virsū, jo viņi īstenībā šo tēmu arī atkārtoja daudzas lietas. Un tad, kad varēs salīdzināt ar beigu rezultātiem, tad, protams, arī kaut kādā ziņā varēs redzēt arī to manu ārtavu. Leģenda patiesībā tas ir tāds kā stāsts, ko mēs mēģinām izvīt cauri visām 2 vasaras skolas nedēļām. Ar sākumu, ar vidusdaļu un beigām. Mēs katru dienu pulcējamies šeit uz dienas sākumu, mēs katru dienu pulcējamies uz noslēgumu, kur jauniešiem dažādos radošos, interesantos veidos ir jāparāda, ko tad viņi patiesībā pa vienu vai vairākām dienām ir iemācījušies. Līdz ar to mēs esam mēģinājuši caur leģendu radīt drošu vidi, kurā jaunieši var eksperimentēt, izmēģināt tās lietas, ko varbūt ikdienā vai mācību nodarbībās viņiem nesanāk pamēģināt. Un, piemēram, iedot sajūtu par to, ka labu stāstu var izstāstīt bez vārdiem un vienkārši ar skeču vai uzfilmēt nelielu video, kas patiesībā pasaka krietni vairāk nekā cilvēks varētu izdarīt ar vārdiem. Līdz ar to leģenda ir laba vieta eksperimentiem un mēģināšanai. Tas, ko mēs mēģinām ar leģendu un kopumā ar vasaras skolu izdarīt, mēs cenšamies dabūt jauniešos iekšā motivāciju. Jo liela daļa no skolēniem, kas piedalās vasaras skolā, bieži vien skolas situācijās ir bijuši kaut kur malā, un mēs caur leģendu, caur šo stāstu, mēs mēģinām viņus dabūt iekšā atpakaļ epicentrā. Lai viņi dabūtu to sajūtu, ka patiesībā viņi ir pasaules un ap viņiem var tā pasaule arī rotēt, ka viņi ir centrā. Vasaras skolā dalībnieki, piedaloties interešu izglītības darbnīcās, iegūst visdažādākās zināšanas un prasmes, kā piemēram
prasmes strādāt individuāli, uzņemties atbildību, arī pāros un grupās strādājot uz kopīgu rezultātu. Viņi nodarbojās šeit ar sportu, šeit ir 3 dažādi veidi sporta, ko mēs pasniedzam. Viņi veido filmas, mūzikas video filmiņas, viņi zīmē, viņi raksta avīzei un blogam un par visdažādākajām tēmām. Un veicot šos attiecīgos mazos darbiņus, varbūt kāds paķer tās idejas, ko tālāk aiznest skolā un vispār savā dzīvē ikdienā, kas viņam varētu interesēt un noderēt. Pārgājienā skolēniem ir iespēja pārbaudīt teorētiskās zināšanas, ko viņi stundā apgūst teorijas līmenī. Jau mežā pārgājiena laikā viņi redz to visu praktiski. Un tāpat viņam ir lieliski iespēja doties tālākā ceļā ar saviem skolotājiem un uzdot jautājumus, kurus varbūt neuzdod ikdienas situācijās. Tā ir fantastiska iespēja sev pārbaudīt sadarbībā ar citiem kolēģiem un mēģināt risināt problēmas, vadot grupu. Turklāt vadot grupu ārpus tās ierastās vides, kas ir telpas, kurās notiek nodarbības un mācības. Mēs ļoti precīzi nodefinējam tos rezultātus, kādus mēs gribam sasniegt mācībās. Gan zināšanas, gan prasmes, kas skolēniem būtu jāiemācās vai jāatkārto. Bet mēs sapratām, ka vislabāk tas iet kopā tad, ja tās nav tikai mācības, ka tā ir tāda vesela pasaule, kurā viņi ienāk no rīta un pēcpusdienā vai vakarā iziet ārā. Un ka te viss ir vienots šajā nometnē, šajā vasaras skolā. Un tāpēc mēs radījām leģendu, kas ir balstīta uz vērtībām, kur, protams, viss iet cauri arī mācību stundām. Līdz ar to mums visiem cilvēkiem, gan metodiķiem, gan materiālu stādītājiem, gan nometnes vadībai vajadzēja sanākt kopā un saprast, kuras ir tās lietas, kuras mēs caurbijam caur visu to nometnes pasākumu, lai viņas būtu visās vietās. Un es domāju, ka tas mums ir lieliski izdevies.